Kas ir cilvēks? Radio studijā Tālvaldes Tālbergs un Juris Doveiko. Lai Dievs svētī cienījamie radioklausītāji un skatītāji, jā, ir brīnišķīgs brīdis un atkal esam raidījumā, kas ir cilvēks, un es esmu sveicināts Juri. Sveicam savu. Šodien paldies Tev par uzņēmību, par atsaucību, par gatavību uzsākt jaunu tematu. Paldies Dievam. Jeb, varētu teikt, jā, jaunu ciklu. Grūti ir pateikt, cik garš tas būs. Savā laikā es atminējos, tad, kad mēs sākām runāt, kas ir vispār cilvēks, nu kas ir cilvēks. Un ļoti brīnišķīgi sākām runāt par visiem vārtiem iespējamiem. Un tad likās, nu labi, nu cik raidījumi, nu 10, 12, labi, nu 20. Es teicu, ka programma ir vairākiem gadiem, bet arī vairākiem, nu tas nenozīmē 9, ja, ka jā, tagad jau ir 9 gadi. 9 gadi, neticam, Juri, vienkārši slavu neticam, Dievam. Bet pareizi sāk, tas slavu Dievam, ar Dievu žēlstību. Un te mēs tikai varam priecāties par to, cik dziļš ir Dieva vārds. Cik labi, ka mēs varam šos dziļumus skatīt, pētīt, domāt. Un paldies Tev, ka Tu palīdzi to darīt. Jo ar Tavu milzīgo zināšanu bagāžu un arī pieredzi un arī spēju, nu, piedod, es tādu zemniecisku piemēru teikšu, spēju rakt. mēs varam daudz ko uzzināt. Tiešām paldies no sirds jau ar Tev. Paldies Dievam arī. Tātad jaunā tēma – Dieva namturības noslēpumi. Un tas nebūs tikai par, nu kā lai saka, Dieva namturība. Interesanti būtu uztaisīt tādu aptauju, ko cilvēki, kas asociējās Dieva namturību. Vai tas uzreiz ir, nu Dieva namturība ir debesīs? Protams. Dieva namturība ir šeit uz zemes? Protams. Mēs esam namturi, jā. Mēs esam arī namturi. Tad, un mēs iekļaujamies tajā Dieva namturībā. Un tad Dieva namturībā arī par to, kas notiks nākotnē. Jā. Kas notiks nākotnē ne tikai mūžībā, ne tikai lielā tiesa un brīnišķīgie mūži mūžos kopā ar to kungu, bet arī kas notiks nākotnē šeit virs zemes. Jā. Tas viss ietilpst Dieva namturībā. Līdz jaunajām debesīm un jaunajām, līdz jaunajai zemē, tad tas ir vēl kāds laiks. Lūdzu, Juri, Tev vārds. Jā, apakšvirsraksts arī ir cilvēks pestīšanas vēstures gaismā un nozaudētās izpratnes atslēgas, ja par to mēs arī runāsim. Un, jā, ir jau tāpat kā teleskops un mikroskops, ja, tāds divas lietas, tāds mikro un makro, ja, var skatīties dažādi un ir dažādas perspektīvas arī uz cilvēku. Jā, arī par cilvēku runājot, mēs esam pievērsuši uzmanību arī daudz agrāk, kā jau tu pieminēji tur vārtiem un dažādiem orgāniem, cilvēku orgāniem, un runājuši par tādām smalkām lietām, arī par iekšējo uzbūvi un kā tam nozīme visam ir svētapšanā. Jā, tas ir, bija ļoti aktuāli jautājumi, kas arī rada atsaucību cilvēkos un tā pašā laikā ir jautājumi, kas ir tādi kā no ne mikroskopa iedziļināšanās rakšanas jautājumi, bet arī kas ir makro, nu, uz debesīm skatoties, uz zvaigznēm, mēs redzam lielo ainu, jā, mēs redzam Orionu un Sietiņu un visu ko tam līdzīgi, jā, un mēs redzam rakstus, kurus Dievs ir tā iezīmējis un kas tie par rakstiem, kā viņus sauc, jā, un dažiem jau varbūt tas nemaz neinteresē, viņi iet garā, viņi vienkārši nemaz nepievērš uzmanību, jā, kas tur vispār, nu, ir debesis, ir kaut kas tur spīd, kaut kas tur ir, bet kā, kas konkrēti, un tad ir atkal citi, kas tam pievērš ļoti uzmanību lielu, bet nepareizu, jo tā varbūt arī astroloģija, un
Ir, piemēram, es biju pārsteigts, ka ir grupa ļaudis, kuri uzskata, ka mēnesis nav. Vispār, ka fiziski, mēnesis nav. Ka mākslīgs ir. Tikai atstarojums no kaut kā. Jā, jā, dažādi. Tie uzskati ir fantastiski dažādi, un tur var šo metafiziku iztēlot tik kā nu fantāzija, vai ne, ļauj katram. Bet ir dieva lietas, vai ne, ir dieva debesis, un ir dieva makro pasauli, un ir, tātad, vienā ziņā lūk šie iekšējie izziņas jautājumi, kas ir svarīgi dzīvot ar Dievu, svētapšanas jautājumi, kā mēs varam būt piepildīti ar svēto gāru, un tā tālāk bezgal daudz svarīgi jautājumi, par kuriem cilvēki interesējās. Tāpat, bet ir arī izziņas jautājumi, ir lielo bilžu jautājumi, jā, ir lielās ainas jautājumi, kas vispār ir, kāda ir, nu kāds ir bibliskais pasaules uzskats? Nu, viens ir to pateikt, jā, pasaules uzskats, ir skan abstrakti, jā. Bet kā mēs varam uztvert šo lielo Bībeles ainu no sākuma līdz beigām, jā, no mūžības uz mūžību, tu esi Dievs. Psalms 92 saka, Dievs ir tātad no mūžības uz mūžības, tātad starp divām mūžībām. Mums ir kāds laiks, ko saucam par radīto pasauli, un šī gan telpa, gan laiks ir ar kaut ko piepildīt bijuši, un tas nav nekas tāds nejaušs. Faktiski viņam ir sākums un gals. Ir bijis sākums un būs gals. Atšķirībā no pagāniskiem dažādiem priekšstatiem, ka viss cikliski atkārtojās, un tur ir indiešiem jūgas, un ka beigās tomēr atkal viss atgriežas pie Dieva, un atkal viss iznāk ārā, un tā cikliski ir. Bet Bībelē tā nav, Bībele ir runā mums par vēsturi, lineārā izpratnē, ja? Ir sākums, un viss virzās uz kaut kurien, un notiek, un pa vidu ir kādi varbūt nogriežņi, kurus mēs varam izprast. Protams, un nogrieznes, kurā mēs šobrīd esam. Arī mēs, jā. Jā, kas tas ir, žēlastības laiks, un ko tas nozīmē, par to mēs noteikti runāsim tālāk, tas ir svarīgs jautājums, bet lūk šie makro, un pirmajā brīdī varbūt kādiem liekas, nu, kas tas ir, nu, kā tam nozīme, vai nē, nu, vai tas man palīdzēs dzīvot un samaksāt manas rēķinus, vai tas ir tas, vai tas vedmiem pie tiem trīs soļiem, kā kaut ko dabūt, tas nav tik pragmātiski un tik praktiski. Tai pašā laikā ļoti daudz cilvēki ir, arī tie, kas zvan, un arī citkārt dzīvē ir tādi sastapti ļoti daudz kristieši, kuri jautā par šo lielo ainu, un viņi lauzās tajā iekšā, viņi burtiski lauzās iekšā, un viņiem ir grūtības ar to, kā man nesen kāda ticības māsa teica, mēs lasām kopā atklāsmes grāmatu un strīdamies savā starpā, ja, jo vienam tur tāds viedoklis, citam cits, un varbūt pat tās atslēgas ir pazaudētas, varbūt, ka mēs nezinām, kā to visu vispār, kā pret to attiekties. Ja, un lai atklāsums grāmatu atslēgtu, ir ne tikai vajadzīga kaut kāda tāda īpaša viena metode, bet ir vajadzīga visa Bībele, viss pasaules uzskats, kas vispār aptver nu, to lielumu. Ja. Tāpēc šī tēma, jeb šis cikls, kuru mēs ar Dieva žēlistību varētu iesākt, un lai Dievs mums palīdz, lai tas jautājums ir arī praktisks, lai viņš ir arī nozīmīgs katram personīgā dzīvē, bet pamatā šeit runa būs par izpratnes jautājumiem, par pasaules uzskatu jautājumiem bibliskā gaismā un kā mēs to saucam vēl izziņas jautājumi. Jā, izziņas jautājumi, kur cilvēki arī laužās. Un laužās tāpēc, ka bieži vien pārāk daudz dzīvē, viss, kas ir psiholoģisks, palicis pārāk pragmātisks, pārāk sadalīts mazos tādos mozaikas gabaliņos, jā, tāds tur kaut kas, un cilvēks nav mācīts arī draudzēs, baznīcās, draudzēs, visādās konfesijās, tvert
to lielumu. Pareizi vajag tvērt arī mazumu, pareizi vajag atvērt Bībeli un šodien lasīt un saņemt vārdu mannu, kas šodienai ir burtiski, ja, tas vārds brīnišķīgi, bet arī tas lielums, kas ir, tas arī ir ārkārtīgi svarīgs. Tātad abas divas lietas ir svarīgas. Cilvēks pestīšanas vēstures gaismā, ja, ir tāda lieta kā pestīšanas vēsture. Ja, un viņa ne tikai ir bijusi, bet arī viņa ir šobrīd un viņa arī vēl būs. Līdz tam brīdim, kamēr mēs slavēsim Dievu debesīs, jaunās debesīs un jaunā zemē. Un ir jau tiešām arī tāda ļoti atslēgas jautājuma, kas ir arī pat nozaudēti, jeb nevar viņus uztvert cilvēki, nevar uztvert. Tāpēc, ka trūkst kaut kas ārkārtīgi būtisks, kaut kur ir izzakts kāds posms ārā un šis posms no pestīšanas vēstures ir kaut kā aplam skaidrots un viņš vairs nevar īsti saprast. Viņš lasa evaņģēliju, piemēram, un lasa lūkšanu, lai nāk tavu valstību un, nu, ko viņš ar to visu var iztēloties, un kāpēc, kāpēc ar valstībai jānāk ir, un Kristus pirmajā sludināšanas vārdi bija atgriežties no grēkiem, jo Dieva valstība ir tūk klāt pienākusi. Kas tā tā debesis valstība vai Dieva valstība, kas tā uzreiz tas pasaules gals vai kā? Valstības jautājums, piemēram, pilnīgi nesaprasts. Tāpēc, kad viņš ir vēsturiski sākt skaidrot alegoriski, un lūk, viss valstības jautājums, kas ir uz Izraela tautas un uz apsolījumu fonu, saprotams, ka tūkstošu gadu mieru valstī pirmkārt, jā, un arī mūžība, jā, bet valstība, kuru gaida Izraels, tā ir arī zemišķa valstība, arī, kurā valdīs Mesija un kurā būs jūdiem vietu un pagāniem savu vietu arī, nu, atgrieztiem. Bet tas var, kā saka, pilnīgi būt izgriezts ārā no tās kopainas, jo kādreiz, es apmēram ir pirmajos gadsimtos, zinātne, toreizējā zinātne bija mums pazīstamā filozofija platonisms. Toreiz tā aizvietoja zinātni. Šodien mēs sakam zinātni, toreiz tā bija filozofija platonisms. Un ar to aizrāvās ne jau tikai pasaulīgi cilvēki, arī baznīctēvi. Visi baznīctēvi. Lielākoties 3. 4. Gadsimtā bija īsteni platoniķi. Ar īsteni iegūt izglītību akadēmijās, šajās platoniskajās akadēmijās. Un viņi ietekmējoties, tāpat kā šodien mēs esam ietekmējušies, piemēram, no psiholoģijas. Un mums ir grūti dažreiz iziet ārā no šīs schēmas, jo pārāk daudz viņi spiežās iekšā. Tāpat toreiz bija ļoti grūti iziet ārā no platoniskās domāšanas tādām, nu, paradigmām. Un viena no tām bija platonismā, ka platonismā, piemēram, zemišķais, vēsturiskais, viss ķermeniskais tik ļoti, ļoti zemi ievērtēts. Jo Platona filozofijā matērija saucās par meonisko, tad neeksistējošo. Patiesībā, jo vairāk vēsturē vai ķermeniskajā vai visā seksuāli arī iekšā, dziļāk iekšā, jo mazāk tajā realitāte. Un tad viss ir tikai garīgais, kas ir, nu, svarīgs. Materiālais radītais, tad šī dimensija sprūkārā. Un baznīca tēvi nevēlēdamies, kā saka, būt par dādzi acī tajā laikā sabiedrībā. Gribēdam būt laikmetī. Laikam līdzi, jā, viņi mēģināja arī tad kaut kā alegoriski skatīties uz to, ka Dievs pasauli ir radījis 6 dienās. Ka Dievs radīs cilvēku, tāds kāds viņš ir, ķermeniski, brīnišķīgi, skaistu, labu. Un kad arī notiek šī vēsture, un kad ir ebrejiem apsolījumi, dot Abrahamam dot apsolījumu uz nākotni, ja,
Tātad tas ietver visu zemišķo laicīgo lineāro schēmu, un kādiem tas sāk likties, ka piedauzīgs kaut kas. Tāpēc kā mēs varētu iziet ārā no zemišķā, no laicīgā, no šī visa tāda abrahamiskā, alegorizējot, pasakot, ka tā tas nav domāts, tas ir jāsaprot kaut kas savādāk. Ja, un tā valstība jau nemaz nav un nemaz nebūs, tagad jau ir tā valstība, kā garīgi, kaut kā garīgi viss ir, ja, skaidrojams. Un līdz ar to izkrīt ārā vesels posms pat pilnīgi no valstības izpratnes. Un viņš ir tā kā šķērēm izgriezts, un tu dari, ko gribi, un ja tas posms trūkst, cilvēki ļoti grūti var ieiet bibliskajā atklāsmē, un tāpēc atslēgas ir kaut kur nozaudēts. Un mums ir tas uzdevums, kā mēs to saprotam, no Dieva skaidrot pestīšanas vēstures progresīvo Dieva atklāsmi, kas ir parādījusies no mazākas gaismas uz lielāku un uz lielāku, un līdz beidzot mēs mūžībā visu redzēsim tāds, kas tas ir. Jā. Bet, lūk, tas ir mūsu tāds nodoms. Ieskatīties Dieva namturībā, un te mums uzreiz jāskaidro viens vārds, kas ir biblisks vārds, oikonomija. Oikonomija, nesajaukt ar oikomēniju, kas ir apdzīvotā pasaule, no kā mēs atvasinam ekumēni. Ja? Sakam, ekumēniskais dievkalpojums, tas nāk no oikomēne. Apdzīvotā pasaule kopums. Bet šī ir oikonomija. Ja? Un burtiski viņu tulkojot, ļoti, ļoti strikti burtiski tulkojot, mums sanāk nama likums. Tātad nama likums. Oikonomija ir nama likums. Pasaulē runā ekonomija. Ja? Tas ir tā kā atvasināts no šī ekonomija. Nu, nama likums ir burtiski tulkojams, bet mēs viņu plašākā nozīmē tveram kā administrāciju, kā pārvaldīšanu, kā plānošanu, kā apsaimniekošanu. Tāds ir šīs namturības, ja? Ekonomija, tāds atšifrējums un skaidrojums, tad turēt namu, nozīmē administrēt, pārvaldīt, plānot arī un tā tālāk, ja? Nu, kas tas ir, tātad, runājot par Dievu namu, kas tas ir tāds Dievu nams, kas ir tādi viņa pārvaldes likumi, un kas tie tādi par pārvaldniekiem, ja kāda mums loma visā tajā ir, un vispār cilvēkiem, kāda ir bijusi agrāk. Tāpēc visā šajā tālākajā gaitā, cik mums Dievs ļaus, mēs aplūkosim šos te trīs tādas pamat trīs blokus ar jautājumiem. Mēs iesim cauri progresīvajai Dieva atklāsmē. Tad Dieva atklāsme ir sākusies kaut kad, un tad viņi ir augus augumā, tā kā gaisma, kas pieņemās spēkā, to sauc par progresīvo atklāsmi. Caur laikmetiem, un mēs skatīsim īpašos Dieva šos apsaimniekošanas jeb pārvaldes periodus un cilvēku atbildību tajos tas pirmkārt. Tad mēs skatīsim kopā ar to arī kādas ir galvenās derības, kādas ir Dievas slēdzes ar vai no ar cilvēkiem kopumā vai ar atsevišķiem cilvēkiem. Bet kam ir nozīme aizvien vēl šodien, piemēram, Noas derība. Aizvien vēl ir spēkā savā ziņā. Tātad viena daļa no Noas derības ir spēkā. Tātad ir slēgta derība ar Noas, un viņa pastāvēs līdz pašam galam. Ja? Tas ir, un arī vēl citas derības kopsumā viņas ir septiņas. Ja? Tātad ļoti interesanti un svarīgi tas ir kopā ar šiem periodiem, namturības periodiem arī ar derības redzēt, kādas ir, turpat derības arī ir iekšā. Un tad ir visbeidzot arī Dieva megaprogrammas, jā, ar šīm trim kategorijām. Mēs atrodam rakstos šīs trīs kategorijas ar cilvēkiem – pagāni, Izraels un draudz. Pāvils saka, nedot nevienam piedauzību, ne pagāniem, ne
ne jūdiem, ne pagāniem, nec Dieva draudzē. Tad šīs trīs kategorijas, un tās ir tādas programmas, ko mēs tā varētu nosaukt, jo viņas ir atšķirīgas. Ja mēs to jaucam visu vienā katlā, mums atkal rēķins var sajukt, un mēs atkal varam tās atslēgas nozaudēt. Mēs varam sākt alegorizēt rakstus, kā vien mums iepatīk, un mēs varam skaidrot kaut ko ļoti subjektīvi, un beigās cilvēku pazaudē orientāciju. Jā, jo viņš ir vēl vaļā raksts, un viņš vairs neizšķir, pilnīgi neizšķir. Ko vajag redzēt arī vēsturiski, un kas vēl nav piepildījies, ko tu mierīgi var ņemt, un ko tu drīksti lietot priekš sevis, jo tas arī priekš tevīm ir domāts, un tā. Tas ir diezgan arī svarīgs jautājums, un programma ar Izraēlu Dievam ir, kurai mēs varēsim pievērsties īpašā veidā, kad pienāks laiks, runājot par Dānielu, grāmatas 9. nodaļu. Tur ir 70 simbolisko nedēļu Izraēla restaurācijas plāns. Un tad, kad mēs to palūkosim, mēs varēsim redzēt, kādā veidā Dievs ir draudzi iekārtojis, jeb ielicis viņu iemontējis savā pārvaldībā kādā neparastā veidā. Pateicoties tam, kad Izraels nav pieņēmis Dievu namturību un nav bijis uzticīgs. Un kādā veidā Dievs tomēr noslēgs visu programmu ar Izraelu un kāda tam ir nākotne un kā tas tiešām notiks un vēl pēdējā nedēļa 70. Stāv priekšā. To mēs lūk saucam par programmām, un tāda ir Dieva atjaunošanas programma ar Izraelu, tas ir jautājums vēl pats par sevi, kad pienāks laiks, tad to skatīsim. Tā apmēram pa lielam, jā, tā ir tāds plāns tuvākam, tālākam laikam. Un tagad, ja mēs runājam par Dieva namu, pirmkārt, Dieva nams, jā, tātad oikos ir māja, jā, grieķiski, un ir oikonomija, Dieva, ir Dieva nams, un viss radītās pasaules, laika un cilvēku kopums, ko mēs varētu teikt starp mūžību un mūžību, tur ir lūk vieta, jā, Dieva radītāja telpai, Dieva radītam laikam, kas tek, laiku nevar mainīt, ja kāds viņš ir šodien tek uz priekšu un tā tas ir iekārtots radītā pasaulē, un arī cilvēka kopums ir. Lūk, nerunājot vēl par to, kad ir eņģeļu kopums vēl neredzamajā pasaulē, arī tas pieder pie Dieva nama. Tātad garīgā pasaule arī pieder. Tas viss ir viens liels radītās Dieva pasaules nams, kopā ar laika plūdumu, kopā ar cilvēkiem, kopā ar eņģeļiem. Un kā Dievs pārvalda šo namu? Lūk, tas būtu pa priekšu tā ļoti vispārīgi sakāms. Ja? Tad kā viņš, kā Dievs ir kā ekonoms, jeb kā oikonoms, oikonomos to sauc lietvārdā, oikonoms, pārvaldnieks. Kā Dievs rīkojās kā pārvaldnieks radīšanā, uzturēšanā, ja, jo radīt ir viena lieta, bet radītā pasaule pat par sevi piedzīvo, kā to saka, viens svešvārds man izskatu, entropija, tā ir, kad radītā pasaule, ja viņu neustur, viņa iet uz siltumu nāvi. Iet uz haosu, kas rāda aizvien vēl, ka radībā ir iebūvēts tāds mehānisms. Dievs to ir tā iebūvējis, ka radība pati par sevi nevar pastāvēt ilgstoši. Pati par sevi. Viņi iet uz haotisko, tāpēc viņi ir jāuztur.
Un Dievs savu nāmu uztur arī glābšanā, izpirkšanā tātad, un visbeidzot arī valdīšanā. Jā, viņš valda par pasauli, lai arī šobrīd garīgā veidā no savu troņa debesīs. Vēl šis tronis nav Jeruzalemē, ir zemes, bet vienalga viņš valda un viņš ir visvaldītājs. Un to šo prerogatīvu viņam nav neviens atņēmis. Tātad, kā tas notiek? Lūk, caur Kristu. Tas ir, pirms mēs pavisi citu runājām, un pirms mēs ieejam lielās un daudzās detaļās par atsevišķām namturībām un par atsevišķām likumiem un derībām un tam līdzīgi, mums ir svarīgi redzēt pašu galveno. Viss, kas vien ir Dieva namā, kas vien notiek Dieva namā, viss tiek pārvaldīts caur Kristu, jeb dēlu. Tātad Dieva dēls ir vidutājs visam. Visam. Un ne tikai pārvaldīts, bet arī radīšanā. Tieši tā. Ar to viss sākās. Te mēs redzam Kolosiešu, piemēram, 1.16 līdz 17. Viņā radīts visas lietas, debesīs, virs zemes, redzamās, neredzamās, troņa, kundzības, valdības. Halleluja, par to mēs slavējam Dievu, par tas ir tas, kur, kam nekas nevar stāvēt pretī, tāpēc, ka viņš ir visā, un caur viņu visu, uz viņu visu, un nav nekas tāds, kas var konkurēt ar šo principu, jeb ar šo personu. Dievs pārvalda, jā, radīšanā, jā, caur viņu viss ir radīts, bet viņš pats ir pirms visa un viss pastāv viņā, jā, un tad mēs varam vēl otrā vietā ebreju vēstulē redzēt dēlu, viņš ir iecēlis par visu lietu mantinieku, caur ko viņš arī pasauli ir radījis, jā. Tas būdams viņa godības atspulks un būtības attēls, nesdams visas lietas ar savu spēcīgo vārdu. Tas mums šis patīk sevišķi. Nesdams visas lietas ar savu spēcīgo vārdu. Tas nozīmē arī manu nožēlojumu miesiņu, ja, manus atomus un manu visu, manu radīto būtību. Viņš nes ar savu vārdu. Tātad viņš kā vārds, kā logos, jā, satur visas lietas, tā skaitā arī mani, ka es neizirstu pa atomiem, jā, un uztur mani, un vada mani uz mērķi. Tāda ir principā raugoties, ļoti lielā principā, Dieva namturības kārtība, jeb šis absolūtais likums. Viss notiek caur Kristu. Caur dēlu. Un viņš ir gan radītājs, gan arī pestītājs, ja viņš ir izpildījis šķīstīšanu no grēkiem un sēdies pie majestātes labās rokas augstībā. Arī valdīšanā viņš ir šobrīd pie labās rokas, tas nozīmē, viņš izpilda, viņam ir visa vara. Un Matejs beidzās ar to, ka teica, man ir visa vara debesīs un virs zemes. Tātad tas ir arī valdības jautājums, radīšanas, uzturēšanas jautājums, mēs varam slavēt Dievu, kungs, tu nesi mani ar savu vārdu. Ja? Viss ir caur tevi, tu esi logos, tu esi absolūts, tu esi pamatā un visu uz tavu mērķi iet. Un pats galvenais, ka Dievs ir tas, kas mums ir, laikam tā viss svarīgāk ir akcentēt. Dievs ir lielais pestīšanas namturis, kurš pārvalda lielāko noslēpumu izpirkšanu. Tas ir mums cilvēkiem tik svarīgs jautājums un būtiskākais noslēpums, lielāka daudz noslēpumu. Radīšanā mēs maz ko saprotam, vēl nav radītās pasaules dziļumiem, bet šis nu ir tas, kas ir no laiku laikiem bijis slēpts, bet tagad atvērts, atklāts, lai mēs šajā noslēpumā varētu ieiet. Un lūk, man ļoti žēl, ka latviešu valoda abos tulkojumos ir tik neskaidrs, tas viss tas teksts Efesiešu 3:9 līdz 10, kur nevar īsti saprast, kas tur ir pateikts, bet es tāpēc darīju dažas korekcijas un uzrakstīju šo tekstu tādā veidā.
salīdzinot arī ar angļu un ar krievu valodu, lai ir skaidrāks tas viss. Un celt gaismā, tātad Pāvils grib celt gaismā, kā tiek pārvaldīts noslēpums. To sauc oikonomija tu misteriju. Tātad ir kāds noslēpums, un tas tiek pārvaldīts kopš laikiem, apo to aionam, kopš laikmetiem, jā, attiecībā. Šis ir noslēpums pārvaldīts un bijis apslēpts, ja, kaut arī pārvaldīts, bet apslēpts. Un tagad caur draudzi visām varām un spēkiem darīts zināms. Tā ir arī mūsu sludinātā vēsts un jēga visai mūsu kristietībai. Un to angliski sauc administration of the mystery. Tad šim noslēpumam ir administrācija, jeb namturība. Tātad tā ir tā lielā dieva namturība, krieviski damastraiķeris to taini. Tātad dievs caur šo oikonomiju, viņš pārvalda nāmu un viņš arī ceļ šo nāmu. Jā, viņš ir šī nāma tā kā īsts saimnieks un būtībā tā pestīšana ir ļoti, ļoti centrāla, jā, centrāla mums svarīga. Te mēs redzēsim, ir šis galvenais vārds oikonomija, kā jau minēja, administrācija, pārvaldīšana, plānošana, apsaimniekošana un latīņa bībelē vulgātā, sauktā vulgātā. Šis vārds tiek tulkots kā dispensācio. Dispensācio. Un no tā mēs lietojam viņu, ja, tādā sakarā mēs viņu bieži lietojam, latviski dispensācija, ja, tas pats, kas namturība, bet dispensācija ir vairāk, no tā kā medicīnā arī speciāli vārdi, kurus lieto, tāpat arī teoloģijā ir speciālāki vārdi, kurus, ar kuriem apzīmē šo konkrēto dievu namturību. Un viena galvenā dzīvības dispensācija ir viena pati galvenā dzīvības dispensācija, jeb namturība un viens likums, viens galvenais likums, mega likums visiem laikiem, visai radībai, visam, kas vien ir. Un tas ir dzīvības likums, kas nāk caur Kristu. Jā, varētu vēl teikt dzīvības koks. Ir tas, kas bija paradīzes dārzā sākumā, un tas, kas būs jaunajā Jeruzālemē noslēgumā. Ja. Tāpēc svarīgi ir pateikt, kāda ir pirmā lielā dispensācija, galvenā dispensācija, viena dispensācija, jo nav citas dzīvības. Nevar kaut kādā laika periodā, piemēram, komunicēt ar Dievu caur citiem līdzekļiem, caur bauslību, piemēram, nākt attiecībās ar viņu, jā, un pildot kaut kādas likumus atsevišķas, domāt, ka tad, kad Dievs būs apmierināts ar to. Jā, tā var būt ļoti liela kļūda atziņā, jo ir tikai viens likums visos laikos pēc grēkā krišanas, caur kuru mēs varam atjaunot attiecības ar Dievu. Tātad vecā derībā tas ir skats uz nākošo izpircēju, kas nāks, un jaunā derībā mēs skatāmies uz to, kas ir jau atnācis. Jā. Līdz ar to viens princips, viens nama galvenais likums, jā, oiko, nomos, viens likums, viena dzīvība priekš visiem laikiem un viens noslēpums, kā tas ir Efesiešu 3:11 pateikts. Un tajā pašā laikā mums ir viena dzīvība un vienlaicīgi arī daudz namturības un dispensijas. Kā tas ir iespējams, jeb kā tas savienojās savā starpā? Es esmu apkuģojis daudz teoloģiskas jautājumus, kas mums nav vajadzīgi šobrīd, jo mēs gribam tikai būtiskāko pateikt un mēs paturam vienmēr prātā šo vienu dzīvību, kas ir, ko Dievs ir paredzējis cilvēkam, lai viņš baudītu no dzīvības koka augļiem. Un tad, kad viņš vairs nav paradīzes dārzā, bet vienalga baudīt dzīvības koku, tad viņš var
caur ticību un caur to upuru, kā Dievs ir paredzējis precīzi to. Viņš nevar patvaļīgi kaut kā darīt to, kā Kains to mēģināja darīt. Ja viņš to dar patvaļīgi, viņš nebūs pieņemts. Un tāpēc ir jāzina vienmēr pestīšanas vēsturē, ka ir šis absolūtais, viens absolūtais likums, un tad ir arī daudz namturības, kuras laika gaitā ir sev parādījušas kā tāda progresīvās atklāsmes, nu kā pieaugoša gaisma, jā, skatā uz Dievu mērķu realizāciju. Nu, un te mums lūk ir dispensācija, dispensācijas vārds ar diviem vārdiem savienojams, ja? Tātad oikonomija, tas jau bija teikts, latīņu vulgātā ir dispensācija. Un tad vēl viens vārds nāk klāt aion, kas ir latviešu bībelē bieži vien tulkots nepareizi, tāpēc ir sajukums, viņi tulko arī nevis vienkārši kā laikmets, bet bieži kā pasauli. Un līdz ar to cilvēki īsti nesaprot, vai ir laikmeta beigas, vai pasaules beigas ir pienākušas. Un viņi putrojās un jaucās un nevar saprast skaidri rakstus, ka kādreiz ir pienākuši vien konkrēti laikmeta beigas. Mm-hmm. Un sākās viens jauns posms, bet lūk, tāpēc ir namturības vārds savienojams kopā ar laikmetiem, un tā mēs nonākam pie dispensācijas skaidrojuma. Ja? Tad dispensācija tā ir Dieva namturība cauri laikmetiem. Tad dispensācija ir, kā Oksfordas vārdnīca to skaidro, viena no Dieva progresīvās atklāsmes procesu fāzēm pestīšanas vēstures gaitā. Jā, es atvainojos par sarežģītu, varbūt pārāk akadēmisku valodu vēl, bet es gribētu, lai šie termini ir nu, labi paskaidroti sākumā. Jā. Tātad progresīvās atklāsmes gaitā tas nozīmē, ka Dievs atklāja sevi un savu plānu pakāpeniski. Jā, no mazākas gaismas uz lielāku. Tātad no ļoti tādas nekonkrētības, kā piemēram sievas sēkla, jā, sievas dzimums satrieks, čūskas dzimumu, es proto evaņģēlijas, ļoti tāds nu, neskaidrs, var teikt, tāds misterijos miglains izteiciens, bet laika gaitā pamazām caur jauniem pravietojumiem tas kļūst aizvien spilgtāks kontūrs pieņemās spēkā un beigās mēs redzam, ka vecā derībā ir ļoti skaidri tātad pravietojumi par Kristu un par to, kāds viņš no kur viņš dzims un kāds viņš būs un viņa daba atklāta ir ļoti, ļoti bagātīgi. Un tāda ir progresīvās atklāsmes būtība. Ka Dieva gaisma iet no mazākās uz lielāko. Tāpēc būtu ārkārtīgi nepareizi arī tādā skaidrošanā, ja tagad ņemt, ja mēs gribam noskaidrot jautājumu par to, kas ir cilvēka gars, nu kaut vai tāds piemērs, ja, antropoloģijā, mēs esam bieži par to runājuši. Nu, tad iesim kaut kur pie Zālamana mācītāja un tur ņemsim šos citātus par pamatu, ja, kur ir teikts, kas to zina, vai gars iet uz augšu, vai iet uz zemi, ja, vai dzīvnieku gars iet tā, vai iet citā, vai cilvēku gars iet uz augšu. Un dažiem tas ļoti patīk, ka viņi balsta visu savu teoloģisko argumentāciju mazākās gaismas laukā. Mazākās gaismas, neskaidrākās gaismas laukā, kur pie spožākās gaismas jaunā derībā ir pateikts, nekāds cilvēks ir, kāds ir viņa gars, dvēseli un miesa. Daudz, kas ir viennozīmīgi pateikts, kur nav nekādu šaubu, bet ja neņem vērā progresīvās atklāsmes principu, pestīšanas vēsturē varam nonākt pie liela sajukuma. Cilvēki nezina vairāk, ko viņi dzīvos pēc nāves vai nedzīvos. Tāpēc, ka kas to lai zina, kur tas gars aiziet, jā? Ņem argumentu no tās
no tā plauktiņa, kas ir no mazākas gaismas plauktiņa. Ja. Tāpat vecā darīja, piemēram, ļoti maz ko saka par pēcnāvi, viņi maz ko saka par kapu, ja, viņi bieži saka šeols. Mēs nevaram nekādā ziņā balstīties tad uz šo, ja mums ir vēl lielāks arguments, kas mums ir no jaunās darības. Vienmēr ir jāiet pie jaunās darības, un tad no lielākas gaismas jāskatās un jāinterpretē to, kas ir bijis tur tajā laikā. Tātad atšķirīgos laika periodos Dieva pārvalde un arī cilvēka atbildība ir atšķīrusies. Tā nav bijusi vienāda visos laikos. Un saskaņā ar to gaismas mēru, kāds ir cilvēkiem dots, tad pēc grēkā krišanas, protams, visvairāk mēs runājam. Jo attiecīgi arī tā Dieva pārvalde ir bijusi atšķirīgāk no tā, kā mēs to šodien zinām. Un atbildības mērs arī atbilst tai pakāpē, kādā cilvēka varēja saprast, un tas neiet pār viņu galvā. Konkrēti vai ne, ka bija laika periods, kur cilvēkiem nebija likums nemaz rakstīts. Viņi tā nemaz skaidri nevarēja noformulētā veidā saprast, ka tas ir grēks, ka tas tieši tas ir grēks, un Dievam nepatīk lūk šīs lietas un šīs lietas. Viņi vadījās vairāk no tā, kas iekšpusē rakstīts, tas sirdsapziņas likums. Un tas arī izrādījās nepilnīgs līdz galam. Ja? Un tā mēs varam redzēt, katrā posmā ir bijusi kāda īpaši atšķirīga pārvaldes forma, atšķirīgs arī tas nama likums, Dieva atklāsmes gaisma, un tad arī tas viss, kas notika, izejot no šīs cilvēka atbildības. Cilvēka atbildība, kad viņa netika piepildīta, tur bija arī sots. Mēs zinām, kad ir šīs atsevišķās nama pārvaldības laika gaitā ir gājušas cauri lielām krīzēm. Piemēram, plūdi, jā, ir rezultāts tam, ka cilvēks šajā laikā neņēma vērā to atklāsmes gaismu, kādu viņam bija. Viņam nebija liela, bet vienalga viņš ar to netika galā. Lūk, un tā ir katrā posmā, ja mēs iesim cauri. Gaismas mērs un tad Dieva atklāsme, cik tā ir bijusi, un tad atbildība, kas ir tad atšķirīga laika posma Dieva pārvaldē un cilvēka atbildībā. Nu, cik tāda posma vispār ir, ja tā liela, nu, visi kristieši ir viens prāts, ka šāda atsevišķa namsaimniecības, ja pārvaldes posmi, nu, vismaz ir divi. Jā, tad par to nav nevienam nekādu šaubu. Neatkarīgi no tā, kādas raudzes teologs vai tradīcijas cilvēks ir, jo visi zina, ka ir vecā derība un ka ir jaunā derība. Un ka nekādīgi nevar šīs namturības pilnīgi sajaukt kopā. Jo katrs kristietis jau jūt un saprot, ka pat pie tā, nu, pie tās attieksmes pozitīvās, kas viņam ir par veco darību un ka viņš veco darību ārkārtīgi godā un cienu, jā, neatkarīgi no tā, viņš redz, ka vecā darībā ir likumi, kurus šodien vairs nevar realizēt. Piemēram, pastāvēja nāves sots par sabatu nepildīšanu, ko Mozes bija izdevis un cilvēks lasīja žagars, jā, tajā sestdienā un tika sodīts. Tad, kad mēs lasām šo namturību, šodien mums nenāk prātā, ja, lielākai daļai, ka vajadzētu kādu sodīt ar bardzību, ja, par to, ka viņš kaut kādā dienā laikā tur
kaut ko nedara. Kā redzam, kad likumi atšķirās un viņus nevar miksēt kopā pilnīgi automātiski. Tas nekādā ziņā nevar tā notikt. Bet redzi, tagad, kad tu to tā lēnām izskaidro, tad to var saprast, ka tā ir Dieva pārvaldīšana, ja pārvaldības mērs forma. Mm-hmm. Un cilvēkam ir ļoti grūti, un arī dažkārt es esmu par to domājis, ir ļoti grūti saprast, kā tā Dievs taču ir vakar, šodien un mūžīgi tas pats. Tātad, ko viņš ir sacījis, tas arī vienalga, kad tas ir paliek spēkā. Te pēkšņi, tu tavs piemērs ļoti labs. Salasīju žagariņas, agrāk tev nomētāja ar akmeņiem. Šodien salasīju žagariņas, nav nekas visi kārtībā. Un te ir tas, kad ir grūti saprast to, ka pāri visam ir Dieva viena pārvaldība, bet priekš dažādiem laika nogriežņiem viņa ir dažāda. Piepildījums, jeb izpildījums ir atšķirīgs. Jā, izpildījums, pareizi, tu precizēji. Un mums liekas, ka šodien dažs labs cenšas ņemt to pašu pārvaldības stilu un formu, šodien un ietransportēt pa tiešo šodien. Jaunajā dispensijā. Un tas neizdosies. Dievs saka, nē, tas ir stop. Jā. Gadās pat tā, ka tas ir ne tikai nevēlami un neveselīgi, tas vēl tas mazākais. Bet ir gadās, kad Dievs saka ar apostolu Pāvilu, tas ir aizliegts. Tiksim, ir dažas formas, kuras ir ar anatēmu. Mm-hmm. Ar nolādēšanas draudiem ir aizliegts ieviest evaņģēlijā, žēlastībā, ietransportēt iekšā šo daļu. Lai arī citas daļas ir atkārtotas, piemēram, tas, kad zakt nedrīkst tāpatās, kā kādreiz tātad šodien tas pats, pat vecāki, kiem būtu jāklausa, maziem bērniem būtu jāklausa vecākiem, man tāpat laulību, mēs nepārkāpjam, tāpēc vienkārši mēs zinām, ka šis princips ir mūžīgs, viņš atbilst Dieva svētiem likumiem. Tātad ir kaut kas, kas ir no vecās namturības, mierīgi pārņemts, integrēts. Jā, bet es pat gribētu teikt vēl savādāk, varbūt, tā namturība kā tāda, viņa ir brīnišķīga no tā kunga bijusi vienmēr. Tas ir mans tāds vīzija un skaidrojums. Sāksim ar to, ka tad, kad Dievs radīja pasauli, zemi, Ādamu, Ievu, ielika paradīzes dārzā, viņš to pārvaldīja viss perfekti. Uzticēja arī daļu pārvaldīšanu, par ko mēs noteikti runāsim nākotnē, kas ir mums uzticēt. Šiem te diviem cilvēkiem uzticēja šo te pārvaldīšanu. Jā. Tālāk, tas, ka mēs cilvēki esam pirmo cilvēku grēka augļi, nespējam pārvaldīt, tāpat kā pirmie nespēju to darīt tā, kā tas bija vajadzīgs, kā Dievs bija noteicis. Slava Dievam, ka Dievs nepagrieza muguru un nepateica tā, nu mīļē, sveiki, es tagad taisīšu jaunu pārvaldīšanas sistēmu, jeb jaunu zemi un jaunus cilvēkus. Mm-hmm. Un jūs tur varat vairoties un čupoties un ēst, ko jūs gribat, jo es to savu, teiksim, dzīvības koku paņem projām. Ļaunu un labu atzīšanas koku jūs jau esat nobaudījuši, tas, lai jums zaļo un plaukst un nes labas augļus. Pēdiņās, jā, baudiet no tiem. Jā. Un es eju projām. Redz, Dievs tā nedara. Tas būtu deismas, vai ne? Pareizi. Tas Dievs tā nedara.
Dievs, un tevs jau pieminētie plūdi. Vēl ir daudzi periodi, tie nogriežņi, laika nogriežņi. Vienalga, vai tā ir Sodoma un Gomora, vai tas ir vēl kāds laiks, vēl un vēl un vēl. Jona. Atkal ir savs periods. Dievs vienmēr mīlestībā meklē. Un žēlastību dod. Pareizi, jā, dod žēlastību. Nāc atgriezies vēl. Un ka pat tajā jau tiesas periodā vēl ir Dieva žēlastība, kā Noas laikā, ja, tas bija viņa sludināšana pasaulē, un pats viņš tika izglābts kopā ar ģimeni, vai ne, tad atklāts bija, kā jābūvē šķirsts. Un ja mēs lasam tā uzmanīgi, Dievs tur saka, es gribu iznīcināt to visu. Man ir pretīgi, un to Dievs vairāk kārtīgi ir sacījis. Man ir faktiski žēl, ka es esmu radījis šādu te. Jā. Bet viņš jau neradīja šādu te cilvēku, grēku pārņemt. Bet cilvēks pakļāvās. Jā. Mēs pat to noteikti runāsim daudz vairāk, jo tā atbildība ir precīzi nodefinēt un viņu skaidri redzēt, kur tieši viņš neņēma vērā to un kāpēc viņš atkrita. Tas viss ir mazliet tālāk laika jautājums. Es ļoti labi, ka tu tagad arī jau ierunājies par šo atbildību. Bet te ir tāds pamat nostādnes mums šobrīd, tādas ļoti pamat lietas, tādas. Kā nošķirt pareizi, ja šos nogriežus? Mēs jau varam redzēt dažādas situācijas visā Bībeles vēsturē, ja, bet kā nošķirt tiešām īstu periodu vienu no otra, ko mēs saucam par namturību, ja, un tad arī pie skaidrošanas mums tas ir jāņem vērā. Kādreiz cilvēki tad nesaprot, kad tā ir cita namturība, jā, man kā pasniedzējiem ir jautājuši, piemēram, jā, bet kā tu tas Jēkabs šitā uzvedās? Tu viņam bija divas sievas, ja kā Kains varēja ņemt māsu par sievu, jā, tas taču ir incests, un vienas cilvēki putrojās, jaucās, jo skaidrības par nošķirtām namturībām un par to, kas toreiz bija iespējams un šodien vairs nav iespējams, jā, iztrūkst. Tāpēc ir šis pamat nostādnes ir ļoti labi jāizprot. Jā, nu, pirmkārt jau vecā jaunā derība, par to visi būs vienas prāts, ka ir krasi nošķirami, jā, tādi divi periodi, viens no otra, un tas ir pats minimums, ko mēs varam šeit pateikt. Bauslība bija dota caur Mozu, tad viņš ir šīs derības galvotājs, viņš ir šīs derības starpnieks. Bet tad ir žēlastība, kas nāk caur Jēzus Kristu, un tas ir tā diezgan labi redzams. Kad bija kaut kas agrāk, un tagad ir kaut kas pavisam cits. Un tā mēs varam jautāt, vai mums vēl ir kādas citas dispensijas vēl bez šīm divām. Jā, un tad cilvēki ir domātāji, ir dažādi, izteikuši dažādas versijas par to, cik vēl mēs varam skaidrs periodus nošķirt, kas ir atšķirīgi viens no otra. Piemēram, no Ādama līdz Abrahamam tas ir milzīgs laiks, milzīgs, bet daži ir pie tā palikuši, ka vairāk mēs negribam šķirot, kā tikai lūk šo lielo periodu, un to sauksim kaut kā par patriarchālu periodu un viss. Un tad ir no Abrahama līdz Mozum skaidrs, no Mozes līdz Kristum arī skaidrs, un tad no Kristus līdz pasaules galam arī nešķirojot vairāk neko tur. Ja? Tāda ļoti ir tāda raupja dalījuma ir pazīstami bijuši, ko veids. Dažādi arī teologi, dažādas tradīcijas runā arī par trim dispensijām, par bauslību, žēlastību, tūkstošgadu mieru valstību. Kāpēc? Jo raksti ierādām ļoti svarīgu lomu visām šīm trijām. Nu, tā var pieiet. Bet beigās mēs nākam pie atziņas, un tā ir mana atziņa. Es domāju arī tavēja, bet skatīsim, kā tas ir rakstos. Runa ir par septiņām dispensijām.
Varētu par astoto arī vēl runāt kā par mūžību. Daži to pielieto, bet septiņas ir kā nedēļas dienas. Un tās ir visas vēstures iedalījums, pestīšanas vēstures iedalījums, iedalās lūk šādos septiņos. Nu, tad namsaimniecībās ir pārvaldēs, te man ir tāda schēma, kur katra no šīm pārvaldēm ir precīzi formulēta, jā, tad pirmkārt tā ir nevainības namturība, jeb dispensija, nevainība un brīvība, kas ir ēdens dārza, kas ir ēdens dārzā tiešām. Un nevainība tai nozīmē, ka cilvēks ir radīts svēts un taisnas, bet nav pārbaudīts vēl. Un viņam ir brīvība, lai viņš varētu apliecināt vai arī noliekt to, kas viņam jau ir. Un tad pēc tam nāk sirdsapziņas periods, kurā nav likums dots. Tas ir aprakstīts Genesis 3:9 līdz 8:14, un tagad tās vietas nav tik svarīgas, bet tas ir periods, kurā līdz plūdiem, ja, kur nebija likums, bet kur cilvēki varēja vadīties no tā, ko viņi tāpat zināja. Bet tas beidzās ļoti traģiski. Ja. Un tad ir civilvaldības periods, kas ir saistīts ar pēcplūdu periodu, ar kas ar Noas darību iesākās līdz Abrahamam, ar civilu valdību, kur parādās mums skaidrs likums par nāvessodu ieviešanu, jo cilvēka dzīvība ir ļoti dārga. Un tad ir patriarhu pārvalde, bauslība un žēlastība sestais, un tad visbeidzot septītais valstība, jā, ja milēnijas ir tūkstošgadu miera valstība. Un šīs septiņas namturības dispensācijas ir saistītas ar derībām. Piemēram, Ādams runā par ēdens derību. Ja, tātad ir pamats runāt par tādu ēdens derību, kaut arī tas vārds derība tur nav pieminēts, bet ir derības visas komponenti klāt. Var teikt, ka tā bija derība ar Ādamu. Ir tālāk ir derība ar Noas un derība ar Abrahām ļoti svarīga derība ar Mozu un derība vēl ar Dāvidu, tad īpaši vēl tāda lieta un tad jaunā derība. Un tas ir tāds jautājums, kas iet ļoti cieši klāt šīm konkrētajām namturībām, jeb dispensijām un ļoti labi izskaidro arī cilvēka atbildības pakāpe, jo šajās derībās ir definēti punkti, pie kuriem ir jāturās. Ļoti interesanti, ļoti vērtīgi tas ir to tā atzīt un saprast un redzēt tieši, kur tas punkts ir, kur cilvēks neņēma vērā Dieva norādījumus. Ja, un tāpēc arī neizturēja pārbaudījumu, un tā rezultātā bija arī kāda tiesa, kas nāca pāri. Un protams, mēs vēl līdz galam šeit neesam aplūkojuši visu šo schēmu, jā, te būtu tālāk par valstību jārunā. Bet tādā īsumā, jeb tādā šķērsgriezumā, kā varētu teikt. Paldies, Juri, ļoti interesanti. Varbūt tas ir sarežģīti klausoties, bet tas būs iespējams arī redzēt un ar brīnišķīgiem slaidiem papildināts un vieglāk arī uztvert mūsu televīzijas mājaslapā lkr.tv.lv. Paldies, Juri, tev, lai Dievs bagātīgi svētī un ar Dievu palīgi dosimies tālāk, ja tas kungs mums to atļaus. Lai Dievs jūs visus bagātīgi svētī. Visu labu!